Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko pierakstījis Matejs 14. Nodaļā. Kad vakars tuvojās, pie Jēzus pienāca mācekļi un sacīja, šī vieta ir nomaļa un laiks jau ir vēls, atlaid ļaudis, lai tie ietu tuvējos ciemos un pērk savu ēdamo. Bet Jēzus tiem atbildēja, viņiem nav nekur jāiet, dodiet jūs viņiem ēst. Tie viņam sacīja, mums šeit nav nekā vairāk kā vien 5 maizes un 2 zivis. Tad Jēzus tiem sacīja, nesiet man tā šurp. Un Jēzus lika ļaužu pulim apsēsties zālē, viņš paņēma tās 5 maizes un 2 zivis, viņš pacēla acis uz debesīm pateicās, un maizi lauzis to deva mācekļiem, bet mācekļi dalīja ļaudīm. Un visi ēda, un bija sāti, un no pāri palikušajiem maizes gabaliem tie salasīja 12 pilnus grozus. Bet pēdušo bija 5000 vīru, neskaitot vēl sievas un bērnus. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot un ļauj katram sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kā jums liekas, kāpēc pastāv šajā pasaulē draudze vai baznīca kopumā? Kāds ir īstais mērķis, kādēļ mēs pulcējamies kopā, ko mēs gribam un ko mēs varam sagaidīt no šīs mūsu kopības? Protams, es labi apzinos, ka atbildes uz šo jautājumu var būt ļoti dažādas. Un droši vien katram cilvēkam, kas draudzēja kādu laiku ir piederējis, ir kāda sava atbilde, kas ir tas, ko es īstenībā saņemu, piedzīvoju vai iegūstu. Taču, domājot par šo jautājumu tieši šajā reizē, kad mēs sapulcējamies ne tikai pļaujas svētku dievkalpojumā, bet arī iesvētību reizē, kad uzņemam mūsu vidū jaunas draudzes locekļus, man gribētos izmantot analoģiju tieši no sējas un pļaujas un sacīt, ka draudze šajā ideālajā nozīmē grib būt tā vieta vai tā vide, kurā var attīstīties un izaugt pilnvērtīgs cilvēks. Jā, izrādās, kā to daudzās vietās arī Bībeles lapas pusēs lasam, cilvēks ir tāda izteikti divdaļīga būtne. Dažkārt tiek sacīts, ka mēs pat piedzimstam šajā pasaulē divreiz vai divās nozīmēs. No vienas puses cilvēks ir fiziska būtne. Mēs ienākam šajā pasaulē un te nu mēs esam. Mēs sākam augt un veidoties, nobriest, tīri ārējā fiziski redzamā veidā. Taču, kā jūs to visi labi zināt, lai cilvēks taptu, ir par maz viņam fiziski pieaugt. Tas, kas cilvēks patiesībā ir, tas mūsos veidojas tikai un vienīgi vienā veidā. Tad, kad mēs saskaramies ar citiem cilvēkiem. Īstenībā tieši citu cilvēku klātbūtne un attiecības ar citiem cilvēkiem ir tās, kas mūs padara par pilnvērtīgām personībām. Caur citiem cilvēkiem mēs mācamies redzēt sevi un šo pasauli. Caur citiem mēs mācamies sajust, ko vispār nozīmē dzīvot un būt cilvēkam. Šādā nozīmē arī kristietība vienmēr to ir akcentējusi, sacīdami, ka līdzās brīdim, kad mēs fiziski pasaulē piedzimstam, ir vajadzīgs vēl viens tāds īpašs mirklis, ko mēs parasti piedzīvojam kristību sakramentā. Jo kristība ir tas mirklis, kad tā cilvēku kopība, kas mēs šajā pasaulē esam, gan kā ģimene, gan kā draudze, mēs uzņemam ar lielu prieku redzamā veidā
savā vidū cilvēku, ar kuru kopā mēs gribam šo dzīvi dzīvot, kuram mēs gribam iedot to labāko, kas mūsos ir. Cilvēks piedzimst ne tikai kā fiziska būtne, bet kā daļa no cilvēciskās kopības. Un ikvienam cilvēkam ir ļoti nepieciešams sajusties piederīgam šai cilvēku kopībai. Jo tieši attiecībās ar citiem, kā jau sacīju, mēs mācamies to, ko vispār nozīmē būt cilvēkam. Jā, draudze ir vieta, kurā mēs jaunā veidā mācamies piedzīvot, ko nozīmē dzīves pilnība. Un šodien mēs domājam par vienu aspektu pie šīs dzīves pilnības. Proti, lai mēs justos labi šai pasaulē, lai mēs varētu sacīt, ka mūsu dzīve ir izdevusies, mums ir jāmācās jāsvinēt šo savu dzīvi. Tas ir, kas ir pļaujas svētku dziļākā nozīme. Tavā dzīvē notiek daudzas labas lietas. Mūsu katra dzīvē, līdzās tām grūtajām, par kurām mēs, protams, arī zinām un domājam, notiek daudzas labas lietas. Un dažkārt mūsu lielā problēma ir tā, ka mēs to labo, kas mūsu dzīvē ir, kaut kā palaižam garām. Tā īsti neievērojam. Nemākam izcelt, nemākam to nolikt priekšplānā, nespējam priecāties par to, kas mums ir, un tā vietā mēs skumstam par to, kas mums nav. Un tā mēs šo dzīves pilnību un dzīves labumu sajūtu pazaudējam. Pļaujas svētki saka, ir svarīgi ne tikai novākt augļus, bet pamanīt, ka tas ir noticis. Ir svarīgi ne tikai paņemt no dzīves to labo, ko tā dod, bet spēt to ieraudzīt, spēt to novērtēt. Jo tieši tad, ja mēs to redzam un pamanam, tas mūsos vairojas kā dzīvības spēks. Kā prieks šajā pasaulē būt. Iemācīties dzīvi svinēt, iemācīties dzīvot ar sajūtu, ka man ir daudz, tas nav nemaz tik viegli. Dažreiz mēs to par laimi iemācamies bērnībā. Biežāk gan ir tā, ka mēs tā īsti to neiemācamies, vai arī, ja mums tas ir dots, kādā dzīves brīdī mēs to pazaudējam. Un tad mums tas ir jāmācās no jauna. Jāmācās sajust dzīves garšu, to, ka mēs šeit esam un ka tas ir labi, ka mēs varam dzīvot un būt Dieva un cilvēku priekšā. Lai mēs varētu šo sajūtu dabūt, mums ir vienmēr nepieciešami līdzās cilvēki, jo kopībā ar viņiem mēs sevi sākam redzēt citādi un savu dzīvi citādi izjust. Un par to, kā tas notiek – kā cilvēku kopība ir tā, kas mūs veido, un kā savukārt mēs kādreiz veidojam šo kopību, par to runā šodienas pazīstamais evaņģēlija teksts. Slavenais brīnums par 5000 cilvēku paēdināšanu. Brīnums, kas ir tik nozīmīgs, ka vienīgais no visiem ir pieminēts visos 4 evaņģēlijos gandrīz vienādi identiskā veidā. Un stāsta būtība, kā jau daudz jūs to zinat, ir ļoti interesanti un reizē pamācoši. Jēzus ir ilgstoši bijis kopā ar saviem mācekļiem un mācījis cilvēkus. No daudzām apkārtējām pilsētām tie saplūduši kopā, lai klausīto šajā neparastajā sludinātājā. Un kādā brīdī, tad, kad šķiet jau tas garīgais saturs ir baudīts pār pārim, mācekļi vēršas pie Jēzus ar aicinājumu atlaist tagad ļaudis, lai tie dodas katrs uz savām mājām, lai tie var paēst un stiprināties, un varbūt kādā citā brīdī mēs atkal ar tiem redzēsimies un tiksimies. Taču Jēzus pārsteidz savus mācekļus sacīdams, ka mums ir jāmācās citādi skatīties uz dzīves norisēm. Viņš saka, viņiem nav nekur jāiet, dodiet jūs viņiem ēst. Mācekļi ir pārsteigti un pārlūko viņu rīcībā esošo, konstatē, ka vien divas zivis un 5 maizes viņiem ir dotas. Kas gan tas ir tik milzīgam cilvēku daudzumam? Bet Jēzus saka, nesiet šurp to, kas jums ir. Un tad viņš paņem šīs dažas maizes un dažas zivis. Viņš pateicis Dievam,
un viņš sāk tās laust un dalīt cilvēkiem. Un mācekļi tālāk tās līdzdala ar pārējiem. Un tas, kas tur notiek, šīs norises rezultātā ļaužu starpā izveidojas spontāns mīlests. Jo tad, kad kāds sāk dalīties ar to, kas viņam ir, tas pamudina arī citus rīkoties līdzīgi. Izrādās, ka tad, kad katrs noliek galdā to nelielo mazumiņu, kas viņam tur somā ir, paņemts līdzi no tālā ceļa, tad, kad visi ir gatavi nevis paturēt sev un glabāt tikai sev, bet līdzdalīt ar citiem to, kas ir piedzīvots, to, kas ir labs, tad beigu beigās veidojas mīlests, kurā pietiek visiem un paliek pāri. Nu, kā tas bieži mēdz gadīties, tais brīžos, kad cilvēki sanes kopā savas dāvanas un saliek uz galda. Kāds varbūt sacīs, nu, tā jau tāda ierasta noris, kas gan tur brīnumains. Cilvēki mēdz tā rīkoties. Un tomēr tas, ko mēs šeit redzam evaņģēlijā, ir ļoti neparasti. Jo runa nav par cilvēkiem, kas jau iepriekš zinātu, ko viņi dara. Šeit ir sanākuši kopā nepazīstami cilvēki, kuri iespējams pirmo un varbūt pat pēdējo reizi viens otru redz. Viņi ir nākuši pavisam noteikti nevis uz kādu groziņu vakaru, bet viņi ir nākuši klausīties garīgas, augstas tēmas un lietas. Viņi nākuši ņemt, ne jau tik daudz dot. Bet tas, ko Jēzus iesāka viņu vidū, liek viņiem atvērt savas sirdis. Un liek piedzīvot, kā tas ir, ja tad, kad mēs neturam pie sevis to labo, kas mums ir dots, bet līdzdalam ar citiem. Mēs piedzīvojam, ka mums pietiek. Un nevis kļūst par maz, un mēs vēl pazaudējam to, kas mums ir, bet mēs iegūstam daudz vairāk, nekā mēs spējām aptvert un cerēt. Jo mēs jau saprotam, ka galvenais šajā notikumā nebija ārējā dalīšanās. No tas, ka cilvēki ir varējuši kaut kā piepildīt savus vēderus. Bet tas, ka šos cilvēkus visvairāk uzrunāja un daudzs no viņiem izmainīja, bija tieši šī pieredze, kā tas ir, ka tu drīksti kopā ar cilvēkiem, kurus tu šķiet nepazīsti, būt atvērts. Kā tas ir, ka tu nebaidies dalīties ar to, kas ir tavs. Un rezultātā tev nevis kļūst mazāk, bet vairāk. Jo caur šo maizes, riecienu un zivs gabalu, līdz tam cilvēks saņem arī otra klātbūtni, otra mīlestība, otra pievērstība. Proti, cilvēki paēd ne tikai fiziski, bet arī emocionāli. Pēkšņi sajūtas piederīgi, pēkšņi izrādās, mēs neesam nabagi, mums ir daudz, mums pietiek, mums paliek pāri vēl labiem darbiem, ko arī citus cilvēkus darīt laimīgus. Un tieši tas, kā jau sacīju, ir pļaujas svētku un dziļākajā nozīmē visas kristīgās baznīcas uzdevums. Tas, ko baznīca grib palīdzēt mums piedzīvot, ir iemācīt šo citādo skatījumu uz mūsu dzīvi. Ka tad, kad mēs paliekam vieni, bieži vien mēs redzam savā dzīvē tikai to, kas mums trūkst, to, kas vēl nav labs. Un jo vairāk mēs uz to skatāmies, jo vairākā atverā šīs emocijas mūs ierauj līdzi. Un vienā brīdī ir sajūta, ka visa mana dzīve ir gandrīz tikai un vienīgi no kādiem zaudējumiem sastāvoša. Tā ir liela žēlastība, ja mēs šajā atverā nenogrimstam. Bet mēs esam šeit kopā šodien pļaujas svētkos tieši tāpēc, lai mēs iemācītos šo spēju pievērst īpašu uzmanību tam, kas mums ir. Un pat ja tā būtu, ka mūsu rīcībā nav neviena maizes gabala, kas gan mūsdienu pasaulē ļoti reta situācija, pat ja tā būtu, ka es neko fiziski otram nevaru iedot, es varu iedot otram cilvēkam savu klātbūtni. Ja piedodiet par šo naivo izteicienu, es varu otram cilvēkam uzsmaidīt, es varu otru cilvēku ieraudzīt un pateikt otram kaut ko, kas viņu ceļ uz augšu. Mēs esam šeit kopā tieši tāpēc, lai sajustu dzīves garšu, lai sajustu, kā tas ir, kā esam dzīvi, ka Dievs patiesi mūsu dzīvē darbojas. Un tā likumība šeit ir ļoti vienkārša.
Tas, uz ko tu skaties, tā tavā dzīvē kļūst aizvien vairāk. Ja tu redzi visu to, kas trūkst, ja tu redzi visu to, kā cilvēki nav tādi, kādus tu gribi viņus redzēt, šī sajūta aizvien vairāk tevi pārņem. Un vienā brīdī neko citu vairs neredz. Bet ja tu mācies saskatīt otrā to brīnišķīgo un labo, ko Dievs mūsos katrā ir ielicis, tad, kad tu mācies saprast, kas ir tas, ar ko es varu dalīties, tu piedzīvo, ka prieka tavā dzīvē kļūst nevis mazāk, bet vairāk. Jo vairāk tu dalies, jo vairāk tevī vairojas tas, ko Dievs tevī ir dēstījis. Un atkal, to mēs varam mācīties no visdabiskākajiem dzīves procesiem. Tā tas notiek arī dzīvajā dabā. Ja sēkla tiek sēta un līdzdalīta, tā krīt zemē un nes jaunus augļus. Tā vairojas. Šī pasaule tiek piepildīta ar dzīvību. Lūk, tas ir draudzes uzdevums. Kļūt par vietu, kas palīdz mums izturēt, kas palīdz mums nodzīvot šo dzīvi, kas dod mums motivāciju. Šajā pasaulē tiekties pretī kaut kam lielākam un labākam nekā līdz šim. Un to mēs pļaujas svētkos gribam kopīgi piedzīvot. Mēs gribam mācīties, ka dzīve Dieva iecerē nav drūma un smagu nastu pilna. Dzīve nav domāta tikai tam, lai mēs pildītu savus pienākumus, lai mēs krātu un paturētu sev to mazumiņu, kas mums ir. Mēs visi, kas šeit esam Dieva bērni. Mums katram Dievs ir devis tādus talentus, kādi nav nevienam citam cilvēkam. Mums katram Dievs ir devis iespēju tur, kur mēs esam, šai pasaulē izdarīt ko tādu, ko neviens cits mūsu vietā nevar izdarīt. Ja vien mēs to redzētu, mēs atklātu, cik ļoti vērtīgi ir mūsu dzīve un tas laiks, kas mums ir dots. Un īstenībā, jo vairāk mēs mācamies lietot šos talentus, jo vairāk tie mūsos aug. Parasti cilvēkiem liekas, ka kristietība ir tāds garš saraksts ar baušļiem, un šie baušļi liekas kā tādi drūmi, akmenim līdzīgi smagumi, kas krīt uz cilvēku sirdi, ko mēs drīkstam darīt un ko mēs nedrīkstam darīt, un kā kādreiz cilvēki, kas ir tālāk no kristīgās ticības, saka tā nu sanāk, ka viss, kas šajā dzīvē ir labs un patīkams, kā reiz ir aizliegts, bet viss tas, kas ir grūts un sarežģīts, tas mums ir pavēlēts. Bet šodien, pļaujas svētkos, mēs gribam sev atgādināt vēl vienu ļoti svarīgu lietu. Ka vecajā derībā un visā Bībelē ir ļoti daudz Dieva pavēļu, jā, viņa likumi, viņa baušļi, kas liek mums svinēt, kas liek mums priecāties, kas mudina mums mūs ieraudzīt to, kas mums ir dots. Mums tas ir jāmācās. Pirmā brīdī tas nenāks viegli. Dažkārt ir tāda neēta sajūta. Nu, ko tad es ar to mazumiņu, kas man ir, vai tad es vispār kaut ko varu? Bet ja mēs paklausam Dieva aicinājumam, ja mēs mācamies lietot to, kas mums ir dots, mēs atklājam savas dzīves patieso lielumu. Šodien ir iesvētība dievkalpojums. Un iesvēti nozīmē kādu apzinātu izvēli. Apzināt izvēli sakot Kristumu, apzināt izvēli piederēt Bībeles tradīcijai. Un atkal mēs varētu uzdot daudz jautājumus, ko tas praksē nozīmē. Bet viena no centrālajām lietām ir tieši tā, ko pļaujas svētki mums māca. Es esmu izdarījis apzinātu izvēli. Mācīties uz šo pasauli, skatīties kā uz vietu, kuru ir radījis un veidojis kāds, kas pret mums ir labvēlīgs. Un ja tā būtu, ka man liktos, ka man nav. Man jāzina, ka viens pats es varu izdarīt maz, bet kopā ar citiem cilvēkiem nav gandrīz nekā neiespējama. Es mācīšos izdarīt šo izvēli, sakojot Kristus piemēram, īstenot to, kas man ir dots, mācīties būt atvērts iepretī citiem, lai caur to es piedzīvotu, kā Dieva klātbūtne un Dieva gars arī mani piepilda un arī mani maina. Visi mēs, kas esam iesvēti saņēmuši, kas esam šo jā Dievam sacījuši, mēs esam sacījuši jā vienai piepildītai un laimīgai dzīvei. Un pie šīs laimes piederas tas,
ka mēs ik pa brīdim sanākam kopā, cieši jo cieši, līdzīgi kā šajā dievkalpojumā. Un mēs mācamies saprast, kāds tas ir brīnums, ka mēs šeit varam būt. Un cik daudz mums katram ir dots, ja vien mēs to nepaturam pie sevis. Un tāpēc mans aicinājums jums šajos pļaujas svētkos ir ļoti konkrēts. Ne tikai apzināties to, kas dārzā ir izaudzis, ne tikai skatīties uz skaistiem augļiem, ko daba mums ir devusi, bet pajautāt sev, kas ir mani garīgi augļi. Vai ir kaut kas, ko es varu otram cilvēkam sev līdzās dot? Nevis ņemt, bet tieši dot. Vai ir kāds vārds? Vai ir kaut kas, ko varu pateikt? Vai ir kaut kas, ko varu izdarīt? Un es jūs ļoti lūdzu pamēģiniet to, kas jums ir dots līdzdalīt. Netaupiet sevi. Uz to mūs pļaujas svētki aicina. Netaupiet sevi un neturiet to pie sevis. Daliet to ar citiem. Un jūs būsiet pārsteigti. Cik milzīgi tas mainīs to, kādas mūsu attiecības mūsu starpā ir. Cik daudz šīs attiecības vēlāk mūsu pašus varēs nest un veidot. Būt kristietim tas nozīmē apzināties, ka Dievs ir labs. Būt kristietim tas nozīmē zināt, ka ir kāds, uz ko es varu paļauties. Un tieši tāpēc es drīkstu dzīvot brīvu un patiesu dzīvi. Un ja es uzdrošinos to mēģināt, tad tas piepildās. Gluži kā mēs to dzirdējām pirms mirkļa šīs dienas lozunga vārdā. To, kas vēl nav, Dievs sauc esībā tā, it kā tas jau būtu. To, kas vēl mūsu dzīvē nav, to Dievs rada, ja vien mēs uzticamies viņa aicinājumam. Toreiz mācekļiem tas bija liels risks. Izdalīt vēl pēdējās maizes. Divas zivis piecas maizes, tas knapi pietiek 12 mācekļiem. Kur nu vēl kādam citam? Bet viņi bija iemācījušies Kristum uzticēties. Viņi bija iemācījušies, ka šajā dzīvē ir jāmācās no tā, kas visu rada jaunu, citādu nekā mēs domājam. Un sakojot Kristus piemēram, viņi piedzīvoja šo brīnumu, ko vēlāk aprakstīja visaugstākajos vārdos sacīdami, redz, kā tas toreiz notika. Ar tām divām zivīm un piecām maizēm tika paēdināti 5000 cilvēki. Es gribu sacīt, ka katrā no mums, kas šeit sēžam, katrā no mums, kas šeit esam, ir pietiekami daudz, lai darītu laimīgus ļoti daudz cilvēkus. Tikai, protams, ne jau tā, ka es padarīšu visus šos daudzos cilvēkus laimīgus, bet tas ir tā, ka es sevi un savu sirdi atveru. Es ļauju Dievam caur sevi darboties. Un tālākais ir viņa rokās. Viņš ņem to, kas ir mans. Viņš to svētī un caur to dara brīnums. Pļaujas svētki. No vienas puses ir konkrēta diena. Bet es uzdrošinos sacīt, ka katru svētdienu un varbūt pat katru savas dzīves dienu mums vajadzētu uz mirkli apstāties, uz mirkli ieraudzīt to, kas mums ir dots. Un tad ne mirkli nekavējoties to likt lietā. Jo tas, kas mūs padara laimīgus, ir nevis tās mantas, kas mums pieder, bet tās attiecības, kuras mēs izveidojam caur visu to, ko Dievs mums ir devis. Āmen.